Šogad pirmo reizi Ludzas novadā tika pasniegta jauniešu gada balva Kāpnes, ko saņēmuši 8 laureāti dažādās nominācijās. Tostarp gada skolēns, gada profils sociālajos medijos, gada jauniešu lieldraugs, gada vieta jauniešiem. Mums ir liels prieks, ka šogad notiek pirmo gadu tāda liela balva, un katrs jaunietis jau noteikti bija pelnījis paldies vārdus un pagodinājumu. Un varbūt kā mēs izvēlējāmies nominācijas, tad mēs, protams, sadarbībā ar jauniešiem jautājām un mēģinājām noskaidrot viņu viedokli, jo mums bija ļoti svarīgi uzzināt viņu viedokli un viņu domas un idejas, un tad mēs apkopojām, un tā arī tapa šis te pasākums. Jauniešu gada balvas nominācijā gada profils sociālajos medijos ieguvējs Jorens Pamerancevs sociālajos tīklos sāka sevi izmēģināt pirms 2 gadiem. Instagram vietnē, izmantojot dienas stāstu sekciju, viņš ir izveidojis visdažādāko saturu – ceļojumi, gitārspēle, sports un citi. Jorena apskatiem tagad var sekot arī vietnē YouTube. Būtībā es cenšos radoši izpausties sociālajos medijos, pateikt publiski to, ko varbūt ne katrs ir spējīgs pateikt, bet man liekas, ka katram ir tas iekšā. Un vienkārši parādīt kaut kādas raibākas savas krāsas apkārtējiem. Un cerams arī kādu iedvesmot. Ko jums šī balva nozīmē? Šī balva? Ļoti daudz nozīmē. Man liekas, es personīgi... Es esmu ļoti paškritisks, varbūt tur ir tā vaina, bet man vēl nelikās, ka es esmu šo pelnījis, un man ir ļoti liels pagodinājums, kad pierādās pretējais, ka es iegūstu šādu balvu, un tas man dod motivāciju turpināt darīt to, ko es daru, un tas man parāda, ka laikam es atrodos uz pareizā ceļa, un man ir jāturpina iet tajā pašā virzienā. Jeļizaveta Haindrava, kas saņēma apbalvojumu nominācijā gada brīvprātīgais, saka, ka galvenā pateicība, ko viņa gūs par saviem darbiem, ir cilvēku smaidi, kas motivē turpināt savu darbību un palīdzēt cilvēkiem turpmāk. Ko jums nozīmē iegūtā balva? Iegūtā balva, tas, manuprāt, tā ir tieksme, tiekties vēl vairāk, tālāk, darīt vēl vairāk. Esmu ļoti pagodināta, saņēmot to balvu, es neesmu gaidījusi. No pēdējām akcijām, ko jūs darījāt? Pēdējā akcija bija Valentīna diena. Es biju ļoti pārsteigta, cik iedzīvotāji pilsētas bija mīļi un rūpīgi pret mums. Ko jūs darījāt? Mēs visu nedēļu rīkojam jauniešu centrā pasākumu, kā atklāt, kad sirsniņas jā ar šokolādītēm, novēlējumiem un dalījām pilsētā, pēc vakarā pusē dalījām tos. Jā. Kāda tā cilvēka reakcija bija? Es biju pārsteigta no tā, ka cilvēki vienmēr saka, man nav ko tev iedot atpakaļ. Tiešām manuprāt, ka ir jāpierodina cilvēkus darīt to brīvprātīgi, darīt to bez maksas un bez nekāda atalgojuma. Mērktiecīga, radoša, aktīva un apzinīga – tā raksturo Ludzas pilsētas gimnāzijas 12. Klases skolnieci Ilzi Upenieci, gada skolēna titula ieguvēju. Ilze aktīvi piedalās sabiedriskajā darbā un novada kultūras dzīvē, darbojas jauniešu saimā, ir pilsētas gimnāzijas skolēnu domes priekšsēdētāja. Šī noteikti ir vislielākā motivācija tiekties tālāk. Bet tie spēki, nezinu, nu, to visu darīt, jā, vajag laiku, vajag spēku. No kurienes tas viss tiek smelts, tā iedvesma? Principā es nekad nebiju tāds cilvēks, ka man patika sēdēt mājās un neko nedarīt. Tāpēc man vienmēr patīk tas, kas notiek sabiedrībā. Man interesē tas, kas notiek sabiedrībā. Un es vēlos, lai mana pilsēta zaļa un plaukst, un lai visi cilvēki ir priecīgi, ka ir nāk tieši no Ludzas. Izvēlēties labākos no labākajiem nebija viegli. Tomēr ir liels prieks, ka komisija izdevās vienoties, atzīst Solvita Binovska. Mēs ļoti, ļoti gribētu, lai šī skaistā tradīcija turpinās, un arī nākošgad ir jaunieši un ir skaists pasākums godināšanas, un mēs ļoti, ļoti cerēsim.